Labdien, jūs mājās! Ēterā raidījums Kuldīgas nodu vēstis. Un šai reizē uz sarunu esmu aicinājis Kuldīgas nodu pašvaldības policijas priekšnieku Kasparu Šabānu, lai runātu par aktualitātēm šajā valsts noteiktajā ārkārtējās situācijas laikā, kā arī par licencēto makšķerēšanu. Nu, pašvaldības policijas primārais tātad ir mūsu līdzcilvēka drošība. Lai viņi ievērot pašizolācijas, tieši tie, kas atbrauc mājās no ārzemēm. Un pašvaldības policija ir tā iestāde kopā ar valsts policiju, kas kontrolē. Tātad, ja mums cilvēki pazvana, ka ir kāds atgriezies mājās un neievēro noteikumus, ka viņam vajadzētu pašizolēties un sēdēt mājās, tad pašvaldības policija tā, kas mēģina sazināties ar šo personu, mēģinam sazināties, vai nu tas ir caur draugiem, caur paziņām, vai zvanam uz pagasta pārvaldēm, kas ir pretīm nākoši, iedod mums telefonu numurus, un mēs mēģinam sazināties attālināt arī ar šo personu. Nu, diemžēl, ja kadreiz tā ir, ka šīs personas mēs nevaram, vai ir bijuši gadījumi, ka ir izslēgt telefonu, nevaram sazināties, tad pašvaldības policija izbrauc uz vietu un mēģina atrast šo personu un izrunāties tātad. Ievērojot arī distanci un noteikumus, un mēs mēģinām šo personu uzrunāt arī no klātienē un izskaidrot, ka viņam ir jāievēro šī pašizolācijas mājā. Sākot ar pagājušu nedēļu otrdienu, mēs esam izveidojuši žurnālu, kur mēs pierakstam visu šīs personas, ar kurām mēs esam kontaktējušās, kam mēs esam sazvanījuši un kurus esam arī brīdinājuši. Tas ir mums kā arī savu veidu pierādījums, ka mēs ar to cilvēku esam jau runājuši. Tāpatās mēs izmantojam ķermeņa video novērošanas kameras, ko mēs, tas arī ir mums kā darbā kā pierādījums, kad mēs ar šo personu esam runājuši, kontaktējušies, līdz ar to mēs varam pēc tam, ja gadījumā būs vajadzīgi, arī administratīvi sodīt vai nu uzsākt kādu lietvedību pret šo personu. Tātad no pagājušajās otrdienas mums ir 49 zvani par pašizolēšanas tātad neievērošanu un esam izbraukuši uz 15 adresēm paši uz vietu un runājuši, kur mēs nevarējām sazvanīt. Ir arī tāda zvana, ka cilvēks tikko iziet ārā, tā uzreiz jau kaimiņš zvana, kas zina, ka viņš ir atbraucis no ārzemēm, ka viņš tikko izgājis ir ārā, tā jau mums uzreiz zvana, brauciet viņu vāciet, viņš nedrīkst nekur iet. Nu, jāsaka, mūsu iedzīvotāji diezgan vērīgi uz to ir un tieši tā ir arī tāda veida zvana. Nu, tad mēs izskaidrojam, ka tam cilvēkam nu, nav noteikti karantīna, viņš drīkst tā tad iziet ārā, svaigā gaisā pastaigā, tas pat ir ieteicams. Nu, kaut kādā arī, ja viņam būtu jau labi, ja viņam piegādāt pārtika savu cilvēku, bet nu, gadās visādīgi cilvēks tomēr aiziet, ja viņš ievēro šo attālumu, viņam simptomu nav nekādi, tad līdz ar to nu, viņš jau tikai cilvēks pašizolējies, lai ne, nu, nebūt kontaktā ar citiem cilvēkiem. Ja cilvēki redz un novēro šo cilvēku ir pašizolēšanas pārkāpumu, tad droši zvaniet vai no valsts policijai 110 vai no pašvaldības policijai 2888 1288 un vienmēr mēs uzreiz atbildēsim un centīsimies palīdzēt no noteikti. Jo tie jāsaprot mums, ka mums ir svarīgi pasargāt sevi un arī mūsu līdzcilvēks. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi šī laikā. Turpinājumā par to, kādas ir izmaiņas licencētās makšķerēšanas kārtībā. Jā, pašvaldības policijā, protams, un pagas pārvaldēs var bezmaksas licences izņemt tiem, kam pienākās. Un tāpēc mēs aicinātu tomēr cilvēkus izvērtēt, un mēs esam ielikuši Kuldīgas mājas lapā. Tomēr cilvēks uz pašvaldības policiju nenāk, lai nebūtu šīs kontakts savu veidu, jo cilvēki izņemot šīs licences brauc arī no, ne tikai no Kuldīgas iedzīvotāji, bet no Rīgas un no vēl tālākām vietām no Latvijas. Un tātad tieši ir tā risk grupa, kam pienākās tātad pensionāri, invalīdi. Un trūcīgais status, kam cilvēkiem tātad tas būtu ļoti svarīgi, ka pašvaldības policija, es esmu arī personīgi runājis ar Zivu
inspektori, vides speciālisti, tad Jānis Prugavits, un mēs esam sarunājuši, ka varēs Kuldīgas tātad mūsu posmā licencētā makšķerēt bez izņemtās licences, kam pienākās. Tikai līdz ir jābūt personu apliecinošs dokuments, kad viņš tiešām vai nu trūcīgā viņam izziņ, ka status tātad, un mēs pārbaudīsim un nekādas sodas nepiemērosim. Vienīgais, ko es gribētu atgādināt, ka arī ir jāraksta šie lomi, tātad savā klazītē, savās piezīmēs, lai pēc tam, kad es ceru, šī ārkārtas situācija beigsies, tad varēs droši nākt, izņemt šo licenci un ierakstīt, ka tādā datumā tik un tik izvilkt. Tā, tā būtu tāda paškontrola arī pašiem. Līdz ar to mūsu raidījums ir beidzies. Paldies, ka skatījāties un saudzējiet sevi un tiksimies jau pēc nedēļas. Atā!